Bet godinot Ukrainas neatkarības dienu, sabiedriskie mediji, Latvijas televīzija, Latvijas radio un portāls LSM sadarbībā ar Zedot LV no šodienas trīs nedēļu garumā vienojas atbalsta akcijā Ukrainai. Šajā laikā sabiedrisko mediju saturā ikdienas ziņu aktualitātes par Ukrainu papildinās arī īpašas intervijas un reportāžas no kara zonas, stāsti par Ukraiņu ikdienu Ukrainā un šeit Latvijā. Turmākajās minūtēs saruna ar Zedot LV vadītāju Rūtu Dimantu un Latvijas televīzijas satura redaktori Kristu Luīzi Priedīti. Labrīt. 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 Jā, nu mēs ik viens un sabiedrība, protams, kopumā varam atbalstīt un arī atbalstām Ukrainu, lai tuvotos tās uzvarai nenoliedzam klātesošs ir arī nogurums. Bieži vien mēs par to arī runājam un dzirdam, jo karš ilgst jau gandrīz 2,5 gadus. Rūta, kā sabiedrība šajā laikā ir mainījusies, kāda ir mūsu attieksme pret karu, kādas ir iespējas arī ikdienā palīdzēt karu plosītajai valstī? Protams, ka diemžēl karš ir jaunais normālais kļuvis, tas ir kaut kas, kas mums nemitīgi fonā notiek, un ir ļoti saprotami, ka iedzīvotājiem nu, nav iespēja visu laiku noturēt tādu fokusu uz darbībām Ukrainā, uz Krievijas uzbrukumiem kārtējiem un palīdzēt, nu kā saka, katru dienu. Ja mēs skatāmies kara pirmajā gadā, tad sabiedrība bija ļoti nu, mobilizēta, ļoti, teiksim, satraukta. Un pašlaika tas jau ir iegājis tādā rutīnā. Mēs redzam, ka ziedojumi joprojām ir. Tiešām paldies ikvienam. Mēs redzam gan uzņēmums, gan iedzīvotājs, kas ir uzlikuši arī regulāru ziedojumus. Tāpat ir programma, teiksim, kur var abonēt Stopify Ukrainas uzvaru. Tomēr nu, es redzu, ka tas fokus mazliet noslīd. Un tāpēc ir svarīgi nu, ik pa laikam mums atkal saņemties, koncentrētā veidā paskatīties to, kas notiek Ukrainā un sniegt savu atbalstu. Jo labdarībā ir svarīgi, mums nevienam nav pienākums ziedot. Pa priekšu ir jātiek galā ar savām lietām, savas ģimenes lietām, un kad paliek pāri, tad jāpalīdz. Un šis ir tas brīdis, kad mēs uzrunājam, ka nu pat atkal ir jāpalīdz Ukrainai, īpaši tāpēc, ka 24. Augustā ir Ukrainas neatkarības diena. Bet kas mums pašai palīdz saglabāt labo šo cerību un labās domas par Ukrainas uzvaru? Nu, varbūt tā netipiska labdarības organizācijas lietē, bet tad, kad Ukraiņu karavīri atsūta, ko viņi ir iznīcinājuši savus video ar pateicoties mūsu palīdzībai, tad man atkal ir spēks aicināt citus palīdzēt. Mēs tiešām redzam, ka Latvijas iedzīvotāju un uzņēmumu palīdzība, lai arī mums liekas tajā visā pasaules miljardu palīdzības fonā liekas neliela, bet viņi ir ļoti, ļoti svarīgi, jo mēs izglābjam kaut vienu karavīru, mēs viņam aizsūtam ekipējumu. Mēs izklāmjam kādam bērnam tēti. Jā, līdzīgs iepriekšējā ziedojuma kampaņas rezultāti pierāda, ka sabiedrībai tiešām rūp, kas notiek Ukrainā. Divu nedēļu laikā tika saziedot vairāk nekā 3540 eiro. Krista, kā sabiedriskie mediji ikdienā gan ar saturu, gan rada arī veicina pārmaiņas ir aktualizētos notikumus Ukrainā un rosina arī sabiedrībai aizdomāties? Es domāju, ka mūsu kā sabiedrisko mediju pienākums šobrīd un diemžēl, tiešām diemžēl jau ļoti ilgu laiku ir stāstīt un rādīt, kas notiek Ukrainā. Un tas ir tas, kā mēs mudinām un gribot, negribot liekam cilvēkiem būt noteikti domās kopā ar Ukrainu. Bet tieši tādēļ, jā, kā jau tu minēji, šī ir otrā akcijas reize, tāds otrais cēliens, ja tā var teikt. Un mēs ar to visu, ko mēs darīsim turpmāk saturā šajās trīs nedēļās, mēs gribam dot arī to iedvesmu un to grūdienu būt arī darbos kopā ar Ukrainu. Un, protams, ka vienkāršākais, ko mēs varam darīt šeit no Latvijas, ir ziedot. Protams, jā, par to mēs vēl bišķi parunāsim, bet kā norādās pat ziedojuma kampaņa? Ziedojuma kampaņa sākas šodien. Jau tagad ir iespējams ziedot gan ziedot.lv šķērsvītra Ukraina, gan arī zvanīt pa ziedojumu tālruni. Akcija ilgs līdz 8. septembrim un tad 9. jau mēs ziņosim par to, kā mums būs veicies. Būs redzami QR kodi LTV ēterā, var ziedot arī tādā veidā un nokļūt ziedot LV lapā. Un, protams, ka, lai šo tēmu uzturētu ne tikai ziņu raidījumos, bet arī citās pārraidēs Ukrainas tēma būs aktualizēta gan Latvijas televīzijas, gan Latvijas radio saturā. Rūta, un kam tiks izmantot šī,
šoreiz saziedotā nauda šajā kampaņas laikā? Ja, nu, vienmēr ziedojumi tiek izmantot balstoties tieši uz Ukrainas armijas pieprasījumu, jo, lai kā arī mēs gribētu būt eksperti, tomēr jāpaļaujās to, ko, kas ir vajadzīgs frontē šeit un tagad. Bet kas ir būtiski šajā tieši kampaņā, ka mēs iegādāsimies Latvijā ražotas militārās preces vai atbalsta preces, tātad tas, kas palīdz frontē un ir ražots Latvijā. Tas mēs no vienas puses palīdzam Ukrainai, no otras puses ziedojumi paliek Latvijā un stiprina mūsu militāro industriju. Un tas, ko Latvijā ražo, ir diezgan daudz. Ja kara sākumā mēs vairāk iepirkām tiešām no ārvalstīm, tad tagad mēs redzam, ka Latvijā arī pirms kara, pirms Krievijas pilna mēroga iebrukuma jau bija attīstīta šī te sfēta, tagad ir arvien vairāk. Tad primāri tie ir Latvijā ražot droni, no pavisam maziņiem FPV 7 droniem līdz tādiem milžiem, kuri spēja nolidot milzīgas attālums un veikt ļoti specifiskas darbības. Latvijā pat ir ražots atmīnēšanas robots, kurš iet pats bez cilvēka, tāpat speciālā pārtika. Nu, visa dažādākās lietas, ko mēs šeit ražojam un Ukraiņi gaida. Jā, tas, kas viņiem šobrīd visvairāk ir nepieciešams. Tātad, Krista, kā jau minēja, 9. septembris būs tā diena, kad uzzināsim to gala summu. Jā, bet par šo saturu, jo Ukraiņas neatkarības diena 24. augusts, nu, sakrīt tā, ka tieši 2,5 gadi būs pagājuši kopš kara sākuma. Kas tajā saturā mums tad gan šajā nedēļā, gan arī vēl pārējās 20. Gaidāms? Jā, gan Latvijas radio, gan Latvijas televīzijas ziņu dienesti, protams, gatavo papildu saturu, papildus aktualitātēm, par kam mēs sekojam jau ikdienā līdzi. Ar cilvēku stāstiem par pašaizliedzību un drosmi, kas pavada Ukraiņus ikdienā. Bet tieši 24. augustā, ņemot vērā to, ka Ukraiņas neatkarības dienai tomēr ir jābūt svētkiem, un mēs gaidām, kad tie būs tiešām patiesi svētki, mēs centīsimies cilvēkus iedvesmot ar mūziku. LTV1 būs vērojams Ukraiņu dziedātājs, kura mums visiem ir labi zināma, Džamalas koncerts no Lietuvas. Sabiedrisko mediju satura atskaņotājā replay.lv būs tāds īpašs gardums pasaules mūzikas cienītājiem Ukraiņu grupas Daha Braha koncerts, ko ārējie producenti ierakstīja 2022. gada 25. augustā, kas arī mums ir ļoti zīmīgs datums. Tas notika Meža parka lielajā estrādē dienā, kad tika nogāzts okupācijas piemineklis. Un tam ir tāds vēl viens emocionālais uzslāņojums, protams. Arī Latvijas radio 1 raidījumā dzīves ritma mūzikā 24. augustā skanēs tikai ukraiņu mūzika, bet viss, kas būs Līdz Ukrainas neatkarības dienai būs vairāk vērsts tiešām uz cilvēku stāstiem tādā ikdienas programmas ritmā. Nu ko, domās un darbos kopā ar Ukrainu, tā arī ir tas mūsu galvenais vēstījums šajā reizē, šai akcijai. Un ja lūkojam jau ziedot LV mājaslapā, tad ļoti liels prieks, ka pirmie 110 eiro mūsu sarunas laikā jau ir ieripojuši, tā teikt, šajā akcijā. Un jā, tas 9020413, tas ir telefona numurs, par ko varēs zvanīt, ziedot. Maksa būs 5 eiro ar PVN vai tad arī tiešsaistē ziedot.lv slīpsvītra Ukrainai. Domās un darbos kopā ar Ukrainu. Arī paredzamo QR kodu. Paldies. Paldies arī par sarunu. Paldies.